Re, viss ēters ir te! Latvijas onkoloģijas centrā no trim galvas un kakla ķirurģijas nodaļas ārstiem, kas uzrakstīja atlūgumu, viens tomēr piekritis palikt. Austrumu slimnīcas vadība pauž, ka turpina meklēt darbiniekus, kas aizstātu divus speciālistus, kas veica unikālas un ārkārtīgi sarežģītas operācijas. Tikmēr onkoķirurģijas klīnikas vadītājs uzskata, ka risinājums ir tikai šķietams, jo sarežģītu operāciju veikšanā vienam ārstam būs grūtais tā trīs. Turpina Zandozo balode. Latvijas onkoloģijas centra operāciju zālē šo ārstu komanda tādā sastāvā strādās vien līdz decembra beigām. Galvas un kakla ķirurģijas nodaļas vadītājs Romāns Dzelps un viņa kolēģe otolaringoloģe Elza Rāte, kuri kopā veikuši daudzas ārkārtīgi sarežģītas un unikālas operācijas, darbu pamet. Ārsti aizkadra sarunās neslēpi, ka šis lēmums nav bijis viegls. Renārs Deksnis, otolaringologs, kurš atlūgumu onkoloģijas centram uzrakstīja pirmais, pēc sarunām ar slimnīcas valdi tomēr piekritis palikt. Slimnīcas valde norāda, ka pašlaik aktīvi strādā, lai atrastu vietā citus speciālistus. Faktiski jau ir diezgan pamatotas cerības, ka mums arī izdosies to atrast. Faktiski ļoti daudz spēks esam šobrīd iesaistījuši, lai šos te papildu cilvēkus atrastu. Imants Paeglītis norāda, ka viena no aizejošās LOR komandas pierunājuši palikt uz esošajiem noteikumiem, ko neizdevies sarunāt ar pārējiem. Lai gan slimnīcas vadība iepriekš publiski bija paudusi, ka ārstiem, kuri uzrakstīja atlūgumus, alga pirms nodokļa nomaksas ir virs 4500 eiro, šo apgalvojumu savā Facebooka profilā noraidīja LOR nodaļas vadītājs, publicējot algas lapiņu, kur redzams, ka ārsts novembrī uz rokas saņēmis 2539 eiro, kā arī rakstīja, ka viņa stundas likme ir 10 eiro un 52 centi. Ārsti prasīja konkurētspējīgāku atalgojumu 5000 eiro pēc nodokļu nomaksas. Tik lielā mērā palielināt atalgojumu nav mūsu spēkos. Tas nav slimnīcu tādas iespējas, lai mēs varētu tā darīt, jo mēs nevaram palielināt atalgojumu tikai diviem vai trīs cilvēkiem. Onkoķirurģijas klīnikas vadītājs Armands Sīviņš neslēp sarūgtinājumu par kolēģu aiziešanu. Viņš uzskata, ka situācijas atrisinājums ir tikai šķietams, jo vienam speciālistam paveikt darbu, ko līdz šim darīja trīs augsti kvalificēti speciālisti, būs ārkārtīgi grūti. Savukārt otolaringologam bez īpašas apmācības šis darbs nebūs pa spēkam. Tie nav parastie lori, tie onkolori. Jā. Un cik es zinu, tad tika aicināta atpakaļ darbā kolēģi, kuri bija aizgājusi pensijā. Iespējams, tas ar mani viens ne tikai runājas, bet cik es saprotu, viņi strādās ambulatori. Jā. Dabūt uzreiz jaunus speciālistus, kuri uzreiz varēs operēt šos te LOR audzējus ar visām tam sarežģītām operācijām, ar līmpmezlu izdalīšanu, ar plastikām kopā ar mikroķirurgiem. Tā uzreiz nebūs. Jā. Jāpiet vairākiem gadiem, lai apmācītu kolēģi un lai viņš varētu strādāt patstāvīgi. Par onkoloģijas centra ārstu aiziešanu satrauktas arī pacientu organizācijas, kuras gatavas iestāties par atbilstīgu ārstu darba novērtējumu. Viņi patrioti katrs savā vietā. Un izmantot šo patriotismu un to neatalgot, nerūpēties pārstiem, nemeklēt konfliktus, nemeklēt atrisinājumu konfliktiem, kas notika LOR nodaļā, tas ir nepieļaujami. Piebildīšu, ka pacientu organizācijas rīt no rīta organizē akciju, aicinot novērst kritisko situāciju onkoloģisko slimību ārstēšanā. Zandozo balodi Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.